Mēs HD kaut kā pārējiem nemēģinājām. Man liekas, ka mēģinājām. Tur tajā lejā ar krastu bija baigi labais ūdens. No, varēs par ātrūpa tecējās. Baigi nekas nemainījās, izņemot, jā, tas ūdens tajā ar to malu bija salikt. Nē, bet liekas, ka pilnīgi savādākas tās kā. Šodien jaunā versija apdēdes bija atkal smukāk, bišķi grafiks savam būtu. Tātad. Maize Vidu, Latvijas Stepi, Nokio, te. Lauris, es un... Lejā ar krastu bija baigi labais ūdens. Lauris, es un Magma, te. Paga. Pārējais Priedītis, Ernests, Jaša un Jānis, te. Ok. Ja kas, ja man nav ko darīt un jums tur iet, kam man iet palīdā? Kāds ir nav ko darīt? Nu nenāk nekā. Ja viss bars nāk šeit, tu, protams, brauc uz šeien. Loģiski. Ja viss bars, bet parasti kaut kas ir uz tilta. Ja viņi nespēlē. Ja nespēlē analīti, tad tilts parasti kāds sēž tur galā. Nē, nu parasti ir tā, kad ja visi aiziet virsū, pāri tiltam iet iekšā tepā. Maize uzmanīgi, ja? Izspidin un nenoraujies. Nekur ir vieglais. Nā, ne neredz. Ir anālais. Jep. Tagad redz. Lab. Mierīgi lēnā. Ļovo ir augšā. Viens no isiem aiziet šeit ātri jau uz palūru lēnām ar pīkošanu, ja? Defenders bīdās jau šeien. Visi Emīli vidū, visi isi pa šito pusi. Superpēršingam nevar iešaut, ne? Jā, mēs ar Emīliem mēģināsim superpēršingam ieraut. Es eju pāri tiltam, jā? Jā. Salādēja zeltu priekš superpēršingam. Ir, jā. Nepatīkams. Zinat, kur viņu šaut? Protams, es esmu zinu. Sānos. Un augšā, priekšā. Priekšā ir trubas augšā, tornī. Un vēl? Viss. Nu, tur apakšā viņam, nu, cipa korpusā ir tas mazais, tas... Emīli varēja te atnākt. Kas ar sāniem... Vairāk neko kalnā neredzi? Tagad nevar iespīdāt atkal po superpēžiņu, lai es tur varu uzšaut viņu. Daži īsti. Paga? Viņš man rengenā paņems, Maika. Nē, tad klāt stāvi te, ka... Es jau neeju. Nu, tad kā viņš tevi var paņemt rengenā, ja tu neeji? Viņš nodzis. Mēs kustamies uz priekšu vai stāvi? Nu, neeji uz priekšu. Smagies, tu kustās pa šito te pusi klāt. Maiks skatījās. Nespīd maiž. Neko, viņš jau to parādīja. Vienā brīdī latiši nokraso, ja? Jā. Bērns agresīvs sāk spēlēt. Moš, ka tie laiki var to VZ apēst, ne? Ir nevajag. Varētu jau, bet jāspēc jūs, un iznāks mugurā. Sēž mierā un domā par taktiku, ko mēs izrunājām. Visi pārbrauc pie šitā stūra. Laiti jau pamazām bīdas augšā, ja? Labi, ja var iedodas šotas. Nu kā atrāvies, Jaša, Jāni? Nu, super. Ā, tur kaut kas ir? Es spīdu. Pāja, te kaut kas ir. VK, noroj, tagad visi mierīgi lēnām šitos divus, ja? Sastājamies pie stūrīša, piebraucam kaut vai bišķītiņu uz priekšu un noroj šitos divus. Nečupojamies, mēs esam 10 tanki pret miljons. Dvai, maize, pa ķēdī var. Uzspiežat virsū smagie tanki pie stūra un noraujat šitos. Tur ir trīs tanki, kas ir krūmos. Trīs tanki ir krūmos. Divi VK.
Nelien štēmēt. Ai, nu davai tad spiežam, tādēļ, kas augšējais pa mums šaus, tad mēs spiežam pie tās malas. Jūs varat smagie uzspiest piesu pie stūra un noraut divus VK. Trīs, kur ir? Tur visi priekšā ir. Vai raujam VK nost. Ir vanšots VK. Nav tur, blē, trīs tanki, divs. Man nevēl. Trīs tanki. Fucking divi. Tā. Skaisti. Mani pirmo savā zonā. Uši fucking fūgu šauj, jēmā. Šitie nevar agresīvāk šito nospiest? Mierīgi. Pa torni. Nē, tā divi, nē. Tur ir Ļova un Defenders. Ernesto atkāpies, palaid otru, kam ir vairāk hitpoint. Maize atpakaļ. Šitai maliņā iet iekšā, VZ. Kā mēs tur varam iesit? Šito te lūdzu, smagie noraus šito te. Labi, vanša. Iet uz ledus pa labo malīnu, tur viņi nevar jums tikt klāt. Beidz runāt, spēlēj, prie. Vienu šaujienu, vai kā? Man nāk virsū. Mīz! Slopien ķers man tagad? Man skrien pakaļ divu tanki. Mūts prom. Jā, nobrauc lejā pie tanka. Pie tankiem, pie trupikiem nobrauc. Pie līdzi. Pie Pinokio. Labs. Ja jums mugurā tanks tūs. Uzliet savas ķētas. Vendors atkāpas. Slēdu viens. Jums mugurā tanks tūs nāks čīno. Smagie neva, ja es zinu. Eko, jums brauc ārā. Atkāpies, ieši atkāpies. Visi atkāpies, ja var. Oi, man kāds viņam skaisti fokus. Jā. Labi, Destos vēl ir. Pilnīgi neko nevarēja izdarīt. Pilnīgi. A šitādā variantā artilērija nedarētu? Jā, bet tu nezinu, vai viņiem būs analīze vai nebūs. Nevar paredzēt to. Ja nav analīts, tad ir žopa. Nē, bet savā ziņā šis bija mazliet savādāk. Mums tas, ka viņam bija divi pie tās, kur tas puses. Un bija pārējie, kur tas smagie tanki bija lejā, nevis tur vispār aiz kalna kaut kur. Nu kā jums tur gāja, tad tā nav problēma? Nē, nē. Mēs viņus neredzējām. Tur ir tā lieta, ka mēs ieskrējām tā kā cipciņu kalnu. Nu, kā čim, jā. No ledus puses visiem braukt. Nākamreiz mēs izlaidīsim laitu vienkārši, lai izskrieb pļavu un apskatās šito stūri. No otras puses tur ir grūtāk sveivot tanku. Es domāju, ka laits... Šajā gadījumā bija jābrauc no otras puses, bet citos gadījumos ir labāk ielīst tā, kā mēs ejam.
Vienkārši šoreiz mums paņēma no šitās puses kaut kādu divu VK, kur es nesaprotu kā astoņi. Tā kā varu divus, bet... Labi. Nu, viņi ļoti labi nostājās, viņus redzēt nevarēja. Un lai cer, kamēr viņš pa to pļauvu var vizināties, viņš arī viņš... Cik kas ir nākamais? Jūs sastāst kastus negribat spēlēt tāds? Dēj, man vajag papelnīt naudas, ir baigais ārklis. Viņš ņem premium tankus, brauc. Lauri, tu zini, ka tu vari lekt pats iekšā. Nav jāgaida rindā. Nav jau 17 cilvēku online, vēl atvilkās kāds. Nu, kas tūtas? Es uzlikšu kaut ko 11 arī. Būs 11 cilvēki? Es būšu, taču. Es domāju, ka būs. Kā ar zvaigznē? Jānis, Jaši, Latiši, būsiet? Jau vajag, tad jau jālaik. Latiši? Jā. Jānis? Ne, kaut ko tu raksti? Turās uz zālē. Tā jau būs. Lai es pastīšos ātri, ko mēs varētu vienpastīt. Dai tikai ne šidoma kartu. Mountain Pass mēs vairs nekad nespēlēsim. Vismaz ar mani jūs viņu nespēlēsim vairs nekad. Ko mēs gribam? Kaut ko pamēģināt vai kaut kādu himmelīti? Elhlufen. Es neredzēju, jūs kaut kur rakstat, jūs runājat, ko jūs gribat. Man liekas, kad ko es uzliku Prahorovku, ja? Nē, jā, Prahorovka ir 22.15. Nezinu, ko uzliekam vēl. Nu, runājat, runājat. Ko jūs gribat? Pamēģināt. Šito pašu vajadzētu atkūst. Nē, neņemsim šito huiņu vairāk. Šito pašu. Tērēs laiku ar kaut kādu debīlu karti. Nu? Ko jūs gribat, vai man vienalga likt? Himmels? Himmels tizlis. Vai random uzlēs kaut ko. Nu ko? Fisherman's Bay? Nē, Elhalufi? Zvejnieku līdz varētu uzlūt, jā. Vai, pazvijosim mazliet, dāj. Ko mēs tur darīsim? Nu, pazvijosim, nu. Nav smieklīgi, nu. Nē, nu, bišķi plāns, ja ir, tad mēs varam likt. Zvejnieks tāds spējīgi triki. Kas bija maļi navka? Tur, kur bija tas, ne? Tur, kur jūs novērtiet, kur ir Lorim, kur ir Emil, jūs nepiesiet mešu. Nā, šitas te, kur nē, tur, kur tā baznīca augšā. Tas ir viena tas klint. Kas ir Karēlī? Karēlī arī baznīca augšā. Karēlī pamēģi? Dojai pamēģi, Karēlī. Es nezinu, ko mēs tur darīsim, dojai pamēģi. Bet tur ir bikses, tur ir atkal. Kurš uzskiem biksē? Tā 23 arī. Tā mums būs Prohorovka, otrā bāze. No apakšas. Principā no apakšas mēs darīsim tieši tāpat, kā mēs darīsim no augšas. Nu, vēl neesam nolasījušies. Kur ir visas zvaigas? Vien cilvēku vajag dāju. Es pēlu naudas, vajag ir baigies ārklis, man divas tukas tikai.
Man 189. Nāc uz OPP-šanu. Es jau to arī daru. Blēdu pizdēts, nu nevar caušo to fucking objektu. Nu what the fuck, nu. Ieslēdz skill. Kādu? Gatavs, gatavs. Otrā podziņa. Nu nomēdinies. Tas nav iespējams, blēdu, ej, tieši to tā. Jā, tikai ar viņu jāprot spēlēt. Ko? Viņam kartons ir torņi. Jā, bet nu super pēršiņ. Pizdēts, blēļ. Nezinu. Daj, ņemu šito plus smagi. Daj. Man lorem ir ātrums un optikai vajag. Domāju, ka mēs te kaut kur varētu vidiņā pasnaipoties, varbūt kāds izspīdina šitam te kaut ko. Jā, la, la. Jā, jā. Sadalot paši, kurš ko skauto. Tu runā in-game'ā vēl joprojām, nu... Jā, jā. Vārprātīgi skaitinoši. Tā varētu būt. Ko mēs daram? Skrienam visu? Es taču rādīju iet šeieni un iet iekšā, nu. Tālāk skatās pēc situācijas. Mēs ļoti uzmanīgi, jā? Varbūt pat paņem šite te uzsnaipot varēs, ka te nāks viņa augšā, jā? Un tad pa šito pusi aizmuka prom. Dē. Viņiem randoms, viņi kalnā aizdē. Vai viņi iet kalnā? Galvenais skauti, jā? Jūs pa normāli nošķirtēt, lai redzam, kad viņi nāk kur. Nestāvat barā smagie, nu izretojieties. Nu kāds jau var aiziet arī pa šito pusi? Ko jūs tā kā tupeņu bars braucat, visi rindiņā? Pamainaties šīte, nu lēnu garu, mums taču ir 8 minūtes. Lēnām mierīgi. Kāds laiks var? Paldies par subu, kas man nosuboja. Labi, gaidiet, neaiztiekat tos lobis, tā nekustinat. Nekustinat. Jau vas huldaunā. Tu it vairs nebūs. Nu, tik vien? Sūdīgi uzmetās. Uzmetiens. Skatās, varbūt maizi tu vari pārbraukt, es skaties, jā? Jā. Skaisti. Atcerās veči, kad mūs jāflanko, varbūt kāds šiten jau var aiziet, jā? Nezinu, skatieties paši. No priekš jūs viņus neizsitīsiet, nospraksiet. Davai, es aizbraukšu pie jums šitie te, ja mēs ieliksim šitie te aprausim, varbūt kaut kas izdodas. Tikmēr pasnaipojam, ja maize var pasnaipot, bet tā, lai tev ir, nu, mēs braucam klāt, lai ir pilna magazīna, ja mēs iesim iekšā, kaut ko tur darīsim. Ko? Viktīgi, ko jārīsim. Nu, gatavi pa šito te aizmugurīt, ja? Piebraucam te klāt, apstīsimies, kas notiks.
varbūt bišķi pātru vēl, bet... Ai, buhi. Visu mirsu. Taram, tam, tam. Maize tikai piespiedies, jā? Ja? Šitai pusē. Jā. 4 pret 4 tur. 44. Šķēdzi. Uzmanīgi, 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 nespied virsū, nespied, nespied, nespied. Jā. Smagi aktīvāk jau var, jā? Ja? Laiti skatās, ja viņi kaut kad varbūt vienā brīdī dušīs mums virsū. Nu, pagad, nu, ja varbūt nav ko darīt, varbūt kāds iziet caur apakšu viens tanks šite te ieiet šitajā arenē. Pašai viņiem sānos. Ātrākais tanks pāriet vienkārši. Skatieties, nu, parunājiet. Kādas ir opcijas, varbūt vēl dziļāk šitai stūrī vairāk nevar ieiet. Maizi nenomirst, vanšats. Visi tagad varbūt vācies augšās kalnē, ja? Kur laiti ir. Tik snaipo no aizmugurītes. Laids augšā. Nu, davai, veči, jā, aktīvāk. Viņi te ir 4, jūs esiet 6. Kaut ko izdomājat, ko jūs tur darīsiet? Maize riktīgi sēvojies. Varbūt maize aizskrien šitiem te, kur es visu laiku smagiem saku iebraukt šitajā te ejā, kas ir, un iešaut šitiem te sānā. Mēģināšu. Ja, tikai skaties, ja nevar iešaut, nē. Man te jāskatās, vai man neizskat jau. Mhm. Prātīgi mierīgi. Galvenais laitiņi varbūt piesedzat mani, ja? Lai nenodušība. Tā kā jau viss nāk. Nāk. Ļovas ir visu. Isu, jau. Isu, ja? Dai, man vajag palīdzību. Ko mēs fokusējam? 4? Dai. 4. Šots. Vēl viens šot puisu. Pa defenderi jūs varat sapā atstrādāt, Emīļa. Viņš piesadz Ļovas maiku. Nu, jūs šitie četri nevar uzspiest šitiem te diviem virsū. Es esmu švaks, es nevaru uzspiest. Nu tu nē, nu citi var. Nevar. Davai defenders uz ķēdes, nu norojiet viņu. Vēl vienu šotu pa defenderi. Vēl vienu šotu pa defenderi. 29. Priedī, tev jāspiež virsū, tu vienīgais kaut ko jāprauj tie vanšeti nu. Nu, blin, es izbraucu ārā, lai tenderi nošau. Davai tagad uz šito te, ja? Visi fokusējas uz šito. Gain, paldies, ka abonējam. Prātīgi Ļovai neuzbrauc virsū, Jaša. Ļova, Jaša. Nē, savāc vienu, Jaša. Nu vienu, vismaz savāc. Bļāt. Ļovai tik priekš izšaus no tādā tom laita. Kāpēc tā darīja? Kāpēc pārslēdzies no Perša uz Ļovu? Tam bija nozīme liela? Nu, protams, ka viņš nebija kaitīgs. Vajadzēja Peršu noni iznīcināt. Daudz ko vajadzēja. Gatavs, maize? Yes.
kas tas tev par miskasti? Jā, man miskasti. A ko mēs darīsim Karēlijā kāds? Karēlijā? Par korunu? Es uzliku Karēliju. Kur tā bija? Tā Tizlā. Ā, tā? Smagi... Ko esmu no tevis? Pelējā. Pārējie vidu, mīdīgi un laiti. Kāds laits var, nezinu, ja grib var šito pusi, bet maza jēga, man liekas, te līst. Mēs stāvam lejā un gaidam, kad kārā. Jā. Arī skatieties, nestāvot barā kaut kur paretoties, jā, var... Kuņā, jā. Kāds tuvāk, tālāk. Varbūt kāds šitajā stūrī paliek, jā? Šiten kāds, man šiten kāds, jā? Kas man izspatoja? Laits notiek. Jā, gaņā, kas jā, paņemam nestāv. Kāds daļa šiten, jā? Un tad, kad viņi spiež pa vidu kaut kur šeit, jā, tad lai no šitā puses brauc un šoj sānā, jā? Re, kur laits galā. Laitu noraidu šito var. Mums, man liekas, ka laiti ir agresīvi šitā pusē. Viens laits uzskrien šito te pusi ātri apskatās. Ja es tur tierīšu. Mēs jau viņu nevaram noraut. Labi, nu tad stāvat un gaidat. Jums ir jāgaida, viņi nāks pie jums. Viens laits pa šito te pusi agresīvi. Paskatās, kas te notiek. Ļāci, jāši. Gaidam, kad viņa nāks virsū paši. Ei, tirs. Trauciet pakaļā. Nē, iet virsū, nākat atpakaļ, nu, lai šitiem var šaut. Nu, ko priedīt, tu mani tagad uzdzen augšā, nu? Maizemēs, Jāni, tu esi viens, ja? Maize, mēs ieiesim, tā ka šitas piebrauks klāt, mēs ieiesim šitien te iekšā, ja? Mugurā, ķip. Nu, viss trešais. Davai, vončetu. Bļēt, iebrauc. Pakaļā. Jūs neredzat tev, kas tur tālā? Defenders nostājās, savelkās, bļet. Nākošu visu. Ķēdē, ja maizi var. Grozi stobru. Ļec notiek. Kustīgi, nu? Taits 50 dēļ. Maize tev pakaļā šo. Kustīgi. Pakaļ. Oh, shit. Vai maize tašī? Noteikti spēlēju ar čītiem, Nemik, jo citi mūs nevar uzvarēt. Kai čīteri, kas šauc ar kalnu. Ko tu darīt? Ja tu sēdi?
ja tu sēdi lejā un sagaidi, un tu vari izšaut pirmais šāvienu, kā tas var būt labāk kā uzbraukt augšā un ierīt pirmajam šāvienam? Nē, tad jau, ja tu brauktu augšā, es tev varu izstāstīt scenāriju. Tevi uzlikt uz ķēdes V6-ka un pārējie tevi nošaut. Tu vispār neko nevarētu izdarīt, neviens šāvienu. Ko tu neizdarītu? Absolūti neko. Un apbraukt no abām pusēm, apkārt un atšaut un viss, ja tu brauktu augšā. Un tas čieflanko tur no abām pusēm. Bija tā, ka tie, kas bija mums, tie, kas stāvēja tālāk no mums, tiem vajadzēja atstrādāt. Tā viņi nevarēja. Priedīts. Tikai tāpēc, ka tur bija viens tanks. Bet varbūt labs tanks. Viņam pārlādi arī tur. Ar tur bija pīts tanks. Tas 100 punktu es zinu, ka jūs katrs uzšāvāt pa savu tanku. Tas arī bija viss. Nu, mēs neredzējām visu, kas jums tur notika. 100 punktu var sadarēt, tā ka viņi visi brāzās lejā no kalna. Visi, kas bija aiz tā kalniņa, visi, kas sagaidīja, katrs uzšāva pa savu tanku. Nevis visi pa vienu. Nu, varu sadarēt uz savu kontu. Nu, pazaudēs. Jā, jo Pinokio, tu riktīk fokusēji pēc tava bazara spriežot. Šito te vietu. Mīdījumi. Karnermons. Nē, mīdījumu nemīli pa augšu. Es vienīgais arī savāc. Vispārie vidu. Nu, vismaz maize bija lielisks. Maize? Jā. Labi, viņiem neviens laids no šeit. Mūsu laids aizskries pa aizmuguri šitien tajā. Kopā ar mīdījumiem, kopā ar Emīlēm. Šitas Emīls, nu, pļeku ar lielu apli brauc. Skorpions! Skorpions, šāds pa skorpionu. Nice. Aiziet, gatavi jūs esiet? Šitie te ļoti agresīvi, visvairāk koncentrēties šeit, ja vajag pāiet augšā, pagaidu, vēl neim, ļecas ierī. Vēl neim, šitie te pavīdas uz augšu. Visi Emīli un Laiti šeit, es teicu, pa šo te līniju mēs spiedīsim šito te 44. Nos. Tur viņi divi riekas. Smagie pārbraucat pāri ceļam kaut vai, ja vajag, un maucam, jā? Ja? Vai snaiposim? Pastāmies, kas notiks. Vēl pagaidu. Purs neierī, bez jēgā. Man liekas, ka mēs varam visu snaipot. Šito nevar noraut vidū, kas... Šito te vienu nevar izšaut? Lūdzu.
Gaidot, viņi nāk augšā, ja šito te vietu satēmēt, šitas te var iet jau mugurā, šitiem uzspiest. Man munīcija. Bļa, no pilsētas pīģi. Maize priekšu, maize priekšu. Aiz mugura taips. Tas ne taips, bet ir piektais patriots. Atkal mēs. Kas nav, veids savāds. Kaut kas nav, presā jau cīņa pēc kārtas ir visā. Garšīgs atbols Latvijas. Centrā un atšāva mūs visu. Uš. Tik tā, kur dzide? Tā atvainošu. Vismaz garšīgi? Tā normāli. Tā ir trešdienas košļiena. Elsī apstrādāja no pilsētas. Kurš sašāva no pilsētas? LC ir tikai 1000 damage, mums kopā bija 12000. Nu. Kā viņš varēja nošaut visus ar 1000 damage? Pietiek. Viņš savu darbu izdarīja. Viņš pārlādēja 4 barabānus viņš pārlādēja un vienkārši stāvēja un atšāva. Tikai 5 viņš caušāva. Rimik. Liekas uz kalnu nevajag iet, viņiem ir 2 TD. Tur iesēdīsies, ne? Pahujējiem. Ejam tu šito pusi. Bariņš te. Kad nekā nav, tad kāds aiziet te. Ieflankojam. Maiz uzreiz jau varbūt sāk flankot. Jā, es uzreiz augšu. Nu, caur šitie neīt drošības pēc. Vienmēr, kur, ja, vienmēr, kad pārvietojaties, pārliecinieties, ka nekas pretīm jums nav. Izspatoju. Nopiet. Jep. Ceru, ka mani neizspatos.
Flora uz kalnu, varat. Nostanu. Tu lore ir lovi, varat parādīt vēl? Turat vēl? Neredzu. Es vēreiz teicu, kāds aizbrauc arī šeit. Nu, ko jūs kā tupeņu bars braucat vienā barā? Jūs vienā barā varat braukt, ja jūs runātu. Kurš ko piesedz? Es vispār nerunāju. Skorpionam. Maize, nu lūdzu, aizej šeit. Viņš to atšāvās. Ļovu mani novāca. Ļovas visi maukas skrauja zāka. To var? Mierīgi tagad lēnām, mums ir artilērijas, nav variantu mums tas tā. Es mēģināšu apraukt uz šito, tas iemetīšu tur augšā, šitie te. Emil beidz no ļovas. Jaša izskrien savu kalnu. Pagaidat, ja? Mierīgi lēnām. Es iemetīšu skorpim tūlī. Var iedot stūrī gaismu maizi? 8 sekundes. Jāštā, tu dzirdi izskrien caur kalnu. Nu, kādi jēga? Nu, tu sagaismo kaut ko vismaz. Jaši jau arī ieskrien šitie labāk mugurā pašai šitiem. Pofik to tīģeri, lai viņš iet pāri, mums jāpalīdz šitie te, šitas te jānorē. Emīli, priedīts, var pagriezties pret šitiem vai? Skorpions vēl dzīves? Visi vēl dzīves. Tikai skorpions. Ah, reņeķ, kā viņš braukdam šaut, nu tas ir vienkārši. Nē, tie tiek šodien. Jāpakalna nav. Kāpēc visi iet prom? Viens jau tikai taisījās iet, kur pārējā aizgāja? Nu, jašanāc apakaļ. Jaš. Nu? Nāc apakaļ. Uzveicin. Kas jūs pilns esat, vai es tur varu iet iekšā? Ko? Nav pa smagu. Normāli. Mēs vēl nevienu nevaram vinnēt. Maksāja vietas. Cik, ko man ņemt? Priedīt gatavs.
viss smagie šeit. Nē, slēdz vidu. Mots kaut kur šitien padzīvojies, piesaksi mani. Gan viņi rašo pa vidu virsu. Galvenais, ka tev piesaka. Ja mēs ņemam Artu, tad viņi ir jāizmatoja, tad neņemam. Iebildumi ir. Kuru, jā, kur Jaška, kur es? Sadūk. No tevi ir. Spētājies. Plīpī. Nu, šitai var, varbūt šitai krūmā var ielīst, lai redz, vai šito pusi vai neiet. Kurš krūmos akmeņus liek? Pa vidu nāk? Viņi nāk pa vidu. Ieņemam pozīcijas tā, ka mēs zinām, kur viņi nāk. Braukt tur līdz galam vai ne? Skorpi var iespīdināt vēl? Jā, te noteikti kāds aizbrauc, jo redzat, ka nāk trīs te un daudz smagi ir te. Tā kā bendāzās kaut kādā. Brauc uz augšu, tagad nāks visi, ja? Tāds lohu vairs. Kā lai nelamājas. Kāpēc atnāca visi? Bet tas reāli nav smieklīgi, reāli tā kā kaut kādā bendā. Keep firing, assholes. Čet. Ne, tu ir smagie nospēdīs un būs pizdēts. Nu, at, šitie te bariņš pabraukājās uz šeieni, tā arī īsti neaizbrauc. Un tagad visi brauc atpakaļ. Nav ieņēmuši normālas pozīcijas, atļāva viņiem ieņemt pozīcijas. Tā jīpī. Laiknes. Šitie divi Emīli arī kaut ko tupī nevar nospiest vienu tanku. Jā, viņi jau skēpās gan. Viens tanks. Jesus Christ. CDC, nāk mani šaut, neviens nepiesiec, divi īsi stāv un blenž, taisni. Minikartai uzspiežam vienreiz plusiņu visi. Divreiz. Lai divreiz. Sēt. Man nāk kraislis visu. Var lūdzu kāds uz šo. Nu izdosies, domā atkepot. Purva brīdējs uzreiz varēja aizbraukt jau šitie. Maize arī var iebraukt šitien atkepot šitos džekus. No aizmugures vai no priekšas vienalga atkepoja. Runājot, pa kur ir jāšai, kam nav, kam stāv kepes. Es nezinu. Šitie augšēji ļoti agresīvi, ne? Emils, kā iet tā lādē ārā kasetu kūdā un viss tur rauj nost. Davai atkepoji. Uz kā stāv kepes, uz tā 1400-nieku? 44 ne. Kaut kā stāv vēl kepsi. Objekts, uz objektu. Tā. Liro, jā. Davai, ejam virsū, nospiežam viņu. Taču mirsti, bļa, jēnu. Kā viņi zaudēja? Nezinu. Viņi vienkārši nenokepoja. Latvijas bija lielisks vienkārši. Tāpēc zaudēja. Paldies tev, Latvija. Ņem par labu. Vienmēr laipniem. Labi, Latvijas pirnā. Brauksim kā bobslejā dubultniekā. Ma
maizi paņemt arī man. Varbūt jau kaut ko varēsim sākt bīdīt. Ietiks ar vienu laitu. Nē, skeči. Jā, es negribu laitu. Vai milki. Tu dēļ, es to tra. Tā jūs tur varēsiet izskautot un savā starpā darboties. Izdarbināt viens otru. Paldies par subu. MTA gameplay. Streamā kā? Es laik streamoju. Nu jā, seši cilvēki skatā, jo? Jesus Christ. Neskait, noņem manu, tipu, mūs. Uj, blēs, nesakīt. Pats sevi es atvērs uz sešiem datoriem? Nē, man nu es uz to planšetu skatos čatu, es nesaprotu, krievis var kāds palīdzēt? Pļāvu ņem, ja? Vai nē, var pilsēt? Nē, ņemam pļāvu, iesim sorry, pretī. Sorry, I don't speak Russian. Ja, smagie pa pilsētu un šitad. Darod. Modi pa augšu. Paskatīsimies. Kas tur ir, kas nav? Ar ko smagi iebrauc? Es nezinu. Viņiem pie dirsas ir, lai viņi brauc, tad grib tie divi gaiļi. Visi tur aizbrauc. Nu, visi tur brauc. Zai, visi. Nu, izskatās, kad Emikam ir saprāts uz galvas. Patīk, kā purva brīdējs vēl projām turpina braukt. Labs. Kuru vidēju uzspiedēm burtu? Četri reizi. Tālā ir pa visu ekrānu. Tad uzspied plusiņu vairākas reizes. Smagie, šitie te pataisno. Ok, sapratu. Jaša uzmanīgi, ja? Pagaidu sagaidam smagos, baigi neieskrien iekšā. Reku, šito, reku. Šito. Brauk, modi, vajadzētu varēt šito modi. Es braukt virsu, ja? Dai. O, gaidam, tagad savu modi atsnaipojam. Kopā kulociņu. Šito te modi, ja? Bulldogu, vajag ne? Modiem jāvar, šitas te amiksis ir norot. Dai, otrais. Jā, mums jāstundi nost. Viņi tur mazāk mani. Paga, nestumjiet vēl. Nestumjiet. 3 sekundes nestumjiet. Tagad varas. Smagie stumjumi. Visi modi atpakaļ. MX atpakaļ. Smagie stumbi nost. Modi atpakaļ. Turā mirkli palaidu. Jaša varbūt arī drošības fēc. Davai, nāk! Mums jāatkapa bāze, viņi tur ir 3. Es vienu varbūt atkapošu un 3 ierīšu. Es nevaru, man uzlikus ķēdes divreiz, es netieku pie kepa. Lidojot iekšā kepā. Es ar 10 to izkā, bet nu. Kāpēc es uz viens kapā tikai? Davai, atkepojot. Kāpēc mēs nekepojam? Nezinu, viņi izdomē, ka nevajag kapā. Bet ko šitas dara, nu? Davai, fokusēt, jūs trīs fokusēt visi te. Vienkārši es vanšats, es šaušu, pa ko es varēšu. Ļovu, maiz ušau, Ļovu. Davai, runāt, Ļovam viens šots vēl. Davai, ātri. Trīs kepā lūdzu. Emils, ātri, lādai savu aptveri, Emika. Davai.
suka, bļaļ. Bļaļ, Latvijas vienkārši monstrs. Nesaprot, kā tur izdzīvoja. Monstra? Aimbaties, vai? Rodams. Nē, ja tev uz tanku 6 skills tā virsū, tad arī varētu paspēlēt. Man skai 4. Arī jau pietieku. Desmit cilvēki. 10 tās nav dara. Jā! Kas mums no klātas ar šiem visiem ir 10, vai ne? Matī, zobens puikam nav. Nu, davai perakurs un leks ārā CV arī. Perakurs? Nu, labi, ja tu saki perakurs, tad perakurs. Domāju, ka nebrauksim ar vairāk uz CV leks ārā. Jūs kāds ejiet uz to tur?
ķīniešu tanga strojeriem. Jaši, jā, neuznāksiet augšā oficieru galdiņā. Jaša? Jānis? Ignorē tevi. Kuri? Es varu paņemt tas škvarnīku un iemest. Uz iemet viņu saukšā. Es škvarnīku un iemest. Tad ceru arī atnāk parunāties. Čīno. Bet drīz arī škārčot super pešiņu. Ceturtos skills. Ceturtais skills. Nu kas yra, nu? Nu vat kas yra. Nu šaujiet nostak, nu lūdzu, nu. Pārī jau ir salīst taktikās jau. Jā, es tad braucu prēmiņu pagodā.
Tā, man vajag trīs Emīlus. Divus laitus. Divi laiti. Viens Emīlus, divi Emīli. Jā, šo 500 domā labāk? Nu, protams. Iztrīs. Pārie iztrīs. Kur tu gribi laicu sūti? Kādam vēl ir varbūt laic? Man ir... Kuram ir AMX? Kurš tu esi? Kuru bridē? Te viņš normāli? Vai kāpēc tu neesi CV? Kā es varu paņemt? Viņš kājā ir mātīgi. Tā ir taktika, mātīgi. Moži ņem divus 500. Īstās čīno tāds kūdzu. Tad Emīlus ņem nos. Mēs ņemsim labo pusi. Pāris liedēm. Spēlēsim lēnā. Skalda. Emīls pa lēnu, man liekas, pišku autolodaši. Tad ja ņem 500, tad Emīlus ņem nos. Īstās tvaļi. Pinokio, esi Jā. Cilvēks. Ko? Tu tagad komentē, es esmu sēdējis N stundas, skatījies taktikas un domājis, un tu man tagad apšaubi manus lēmumus. Tad, kad tu sēdēsi stundām un skatīsies video un kā spēlēt un kur bāst tankus, tad varēsi man stāstīt, ko Jā, man darīt. Jā, to es arī esmu darījis. Nu, labi. Tad nākamreiz es tev uzlikšu CV, kuru tu gribēsi nokomandēt, un tev es ļaušu pilnībā izpausties un izvēlēties sastāvu. Ok? Sarunājam tā? Tikārši uzlikšu, tad es tev rītdien CV un vai vari vakar šito pēdējo karti 11. Izdomāt taktiku un nokomandēt, ja tu ļoti vēlies. Okay. Nav problēma. Rītdien lietas laivoksu. Bet labs ierosinājums. Kas tev lec iekšā pats? Kas ir laivoks? Jēžģis. Mums viss ir, kur ir magma? Kāpēc Lauris aizgāja prom ar Risa? Nevajag mums to vienu Emīlu, jā. MX nokapās normāli ar Emīlu? Ar fulgas. Normāli būs, vai nebūs? Es nemāku izrunāt tam Džekam, Niku. Viņš ir Discordā. Kuram Džekam? Priedi. Jā. Kur ir magma? Nebūs magma? Kam vēl ir Emīli? Man ir Emīls. Es nezinu, ielikt. Trīs nepietiks savu kasetēm? Pietiks, es tikai domāju, kur atstāt uz Emīlu. Nu labi, dosim Emīkam iespēju pierādīt sevi. Čīnā, tu negribi man izstāstīt, kur nebrauc? Pagaidi, savāksies. Mēs visi ņemsim pāris liedēm un izritosimies pa līniju. Kalnā, principā. Kas mums te vēl no atpār? Plēc magma, tas ir... Kāpēc ir jāaicīt zvaigzne? Varat izskaidrot man? Tāpēc ir magma. Kā dakteri miet uz visu sešu izstāstu? 400 vidējais demiķi.
Kur tik slikti? Mausers. 1406. Jau labāk. Mausers mums ir Discordā. Mani vispār nu, ar zelta šaujot, tad jau ir pohuj kāda puška. Ai, bļēc, nu kāds tankiem nav ko izvēlēties. Saipo, kāpēc Saipo nenāk mūsu zvaigzne jaunais klāna biedrs? Tādu arsenālu. Es negribu ņemt, kas nav Discordā, tātad tas Tetris un Mausers atkrīt, ja viņi nedzird. Dakterim viens šot ļoti bēdīgi. Arī neviešu pārliecību. Es domāju. Magma neatnāks ņemt pinokļu. Tā arī brauks mījami pārējie, pagaidām es ieliek Pinokio iekšā, ja atnāks Magmas, nu, Discordā, nē, bet tajā taktikā esam, ja? Mm-hmm. Es domāju, Jaša, mums vajag braukt kalnā vai nevajag? Vajag. Nevajag braukt kalnā. Man arī liekas, ka nevajag, jo ja viņi gadījumā mums rašo pretim... O, smagie, kas ir paņem to tuvāk sliedēm un autoloader bišku pa labi, ca pilsētu rašo, jā. Laita kalnā, ja viņi arī brauc kalnā, liekas, kas notiek. Vispirms apstīsimies, kas notiek. Pirmais, kas būs, viens laits izskries šitā te sliedes pāri, ja? Lai mēs saprotam, vai viņi ņem šito pusi, vai viņi ņem šito pusi. Tad visi smagie vienkārši te hujā arī šitien sākumā, un tad izretosimies šito pozīciju šitien. Varbūt kāds viens atnāks atpakaļ, jo tīri piesaistīto, ja, un tad skatīsimies, atšaudīsimies, cik varēsim, un tad, kad kāds jau būs nomiris, ja būs nomiris, tad mēs vienkārši pa vienam laitam atkarībā, kurā pusē būs, tik pa vienam valnītim tik spiedīsim. Simple. Ja? Magma nav. Magma loks. Ko sūtīs mani vai, vai Latvieti vidiņā? Oh, kurš. Tur, jā. Tur nav jāapstājas, tur vienkārši brauc un te šita te pārbrauc pāris lietas. Atdomā viņas laiks pār... Nē, laits. Jā, es saprotu. Smagai brauc uzreiz pa labi un pāris lietas. Tā ko, ja mēs varam, tas stumam līdz galam? Daļa līdz galam, daļa vidū. To izdomāsim pēc situācijas apstīsimies, kas tiks. Kur viņi aizies? Es nezinu tagad. Maizi, tu braucē? Da. Viss ir, ja? Laids pāri, ja? Šeit, to šeit. Vispār ir smagie šeit. Sākumā, un tad skatīsimies, kur izritosies, ko maize parādīs. Latiši, es nezinu, uf, man liekas, ka tev bīstami te vienam pagaidām aizbrauc. Skaties, kur tu, ko tu dari. Varbūt kalnā uzbrauc, nezinu. Labāk kalnā, lai viņš uzbrauc.
Brauc šitie pāri. Labi, viņiem būs tā puse, ja? Jā. Brauc pāri. Varbūt kaut ko vēl parādīs. Četrsimti, fuck me. Tāpēc, ka tu apstājies, tev vienkārši pa šito te pusi gar sliedēm vajadzēja uzbraukt tam. Pāri un aizbraukt šitai. Mani uzsiedēja, ja? Bet tu brauci pa šito pusi kvadrātiem abiem. Nē. Maize pārbrauc tagad šitiem tev uz šito stūri. Latišu velcies lejā. Tev būs jāspīdina. Nu un tagad atšaujam, ko mēs redzam, atsnaipo. Ko jā, šitiem te ieņem kāds tanks pozīciju. Es uziešu kalnā pasnaipot bāzi, ja vajadzēs. Kāds te aizbrauc? Lielākā daļa paliek vidū, kāds te aizbrauc un kāds te paņem pozīciju no smagajiem arī vien. Pagāt vietu un nelien, man. Mirīgi lēnā, uz huldauniem te sēžam tikai. Jā. Maiz ļoti uzmanīgi. Tev negribējās šitai stūrī vairāk. Labi. Tikai nav nu vien pagaidām par to. Šitie te no šitā stūra nevar pa šito uzšaut. Neierijot damage. Emik, neierijot damage. Kā to Remīlu var ierīt damage, ja spēlēt uz stūriņu? Maizi nenomirst. Ei, divi uz kepu, brauc. Viņi nāk uz kepu, ja? Smagie, skatāties, jūs vienā mirklī iesies šitiem te un šausiet uz šitai pusē, ja? Žaujat divatā nos šito. Viņi visi iet uz kepu. Vai ātri tikai. Smagie, ja satēmēs pa šitām te pozīcijām, smagie satēmēs. Savā. Skorpions. Skorpis. Smagie ejat iekšā jums kepo bāzi nos. Jeez. Tas ir pīķec. Nu lecat iekšā un raujat viņus nos. Nā, tu iet izdzīvo. Šitie aizmugurējie var pārlikt pāri un noraut šitos te tankus iekšā visi. Lietz divi spieži, trīs sēž un droči. Vienkārši viss bars uzlec virsū un norauj. Jēzus Marija. Nu. Vienīgais, kurš var sēdēt aizmugurējies, jo viņš ir vanšats. Un viņš ļoti pareizi dara, ka brauc gar otru pusi sliedē. Kuļi man jālamājas ir strīmā, nesaprotu. To sauc par neklaus komandieru. Jaša, vai mums varēja būt vēl līdzīgāks damage? What the fuck? Kā? Kā šito var dabūt gatavu? Bet... Normāli, mēs sinhronizējām tanks. Ā, nu skaidrs. Labs. Ja vēl būtu kili vienādi, ne, vispār kļūt. Ja tas būs vienkārši, tas nesaprot. Tas vispār iespējams. Tas nebūtu tīri. Tas čisto nebūtu viss tīri. Mums ir daudz laika. Pagaidi, Latiši.
Atnāc maizi, iesi māti treniņis, tad būs taisīt. Smieklīgākais ir tas, ka tanki vienādi. Jā. Kas štāpīt pa kartēzums? Prohoro. Es varu iet pabraukāt ar premium vēl bišķi. Jā, jā. Man tas Prokhorov, ko spēlē, un savu test server ir tik smuki. Man patīk. Viss tik galvenais. Jā. Ko ņemt? Vezē. Jā, arši izbrauksim to vietu, kā vajag pārbraukt. Tā. Tur pārbraucot tā, ka ja pareizi pārbrauc, ir nenormāli grūti ierīt damage. Šausmīgi. Nu, es uzreiz esmu akmenis braucu, it kā. Nu, tu brauci pa otru pusi akmeni, mēs bišķi vajag pa otru braukt. Vienkārši izgāzīs. Sanāk, ka tev jābrauc ir gar pašām sliedēm uz F6, gar pašām sliedēm, un uzreiz pārlec pāri, tā kā tādā slaidā S veidiņā. Tu brauc pa vienu pusi sliedēm, pārlec pāri vidu uz otru pusi sliedēm. Un viss, augstākajā punktā. Es pabraukšu tev pretī un apstīsies, vai tu izspīdi, neizspīdi, kā tu pārbrauc. Jo tagad tu izbrauci tā kā vairāk pa šito apli, nu to akmeni. Jā, apkārt akmeni. Jā, un tad tāpēc tevi noķēdē. Principā tev tur nav jābrauc, jo tu jau diezgan ātri redzi tāpat. O, redzi, kā aizbrauc. Jā, vo. Šitā te, pat īstenībā recovery, tu vari pat pabraukt pat kaut kur uz šitās vietas krosot. Es bišķi tālāk ir pabraucu. Jā, bet nu, kaut kur šitā tegar šitien arī nobrauc ar šitā te. Un vienkārši paņem un nokraso visus un skaties, cik trauji tu griezti, jo var 90 grādos raut iekšā mājās. Jo visi parasti gaida tajā te vietā. Tu krosoji iepriekš. Jā. Bet šitajā punktā, redzot, ja tu nostājies uz šito te punktu, tu redzi, tu visu te redzi, kas ir uz šitām te visām pusēm. Šitai te plus mīnus krosotajā vietā. Šite, vat, kur tagad tu esi tur, tā, nu, kaut ko var neieraudzīt. Un te arī tev ātrums samazinās pret šito slīpumu. Reko, šite te tik mačī, reko gar šito pašo. Un te rauj iekšā. Viss, un seivojies. Tas jā. Ir viss. Nu skaidrs. Sīka detaļa, bet neierītu damage. Būtu Emīli visi būtu sūdīgāk, neizskrētu tiem laitiem līdzi. Varbūt, jā. Galvenās atceramies visu šām ar fugām, jo lētāk. Nē. Tā jūs uztaisījāt tās kastīs? Taisījāt. Jūs ir džoči random. Kas ar to Emīlu notika? Nolējās. 6-1 izšām. Nevajag Emī. Mācīt. Pretnieku vissliktāko taktiku izvēlējās kādien var izspēlēt šitajā kartē. Ierašot iekšā bāda? Jā, tas ir lielākā iesaucējas kļūda.
Hovka. Kur tu maizi kaut ko šitādu dabūji? Internetā. Internetā. Internetā, ja? Tā, Karailijā mums būs pirmā bāze. Bet, Jaši, ja mums ir no pirmā, tieši to pašu, ne? Jāp. No tās puses vēl labāk jābūt ir. Ja tu sanācis, ja tu satiecies tajā mazā pilsētā, tad tev tā kā bišku augstāks punkts sanāk. Ar autoloaderiem tu vari uzbraukt viņiem tā kā... Jā, labi. Karēlī. Karēlījā darīs. Šito kartu nekad nespēlē. Tu jaši zipā? Nē. Uznāca galdiņā. Redzu. Kas tas par tanku LTG vērķis? Šis bija tik plakants izskatāt. Kura mums bāze? Maizi iet vēl jaši. Šis lašāra. Cik mums vēl ir laiks plus stumba? Aļo! Ā, tagad kas tas spēlē, ja? Nu, bļāt! Ti
Ko tu teici? Tā ir mana krūze. Zari no kuda? Kas tev žēl? Jā. Tev vajag, tev žēl. Gribētos tur kaut ko izdomāt tādu saprātīgu. Vienkārši randomā izbraukt arī būtu.
ķēdes. Nu, kur viss ir? Es te pat. Skatos taktiku gaidu, kad rādīs, kas jādara un kur jādara un kāpēc. Tas pats. Kas tas pats? Tak tā pati karte. Cik uz čino CV ir? Pēc 7 minūtēm. Sākas kauja. Nāk visi, kas iepriekš bija. Smird pēc desmitajiem kastēm. Kas nav atnācis? Erni, kur tu esi? Esmu tu iekšā. Esmu iekšā jau. Kuru brīdē paņem Emīlu? Ja snoma neatnāks, tad es ņemšu tevi. Es par desmit viens. Daktorim bija desmit. Kas? Jau neliekat mūziku, lūdzu. Telefons zvan. Maize uzzvanis nomam, viņš iet ārā no kaujas un nāk uz CV. Man telefons aizņemts. Uzzvanīs? Maize. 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 Uzzvan pat. Man telefons aizņemt. Maize, maize, maize. Maize. Pagaidām ielieku purvu. Kāpēc es nevaru, blīn, ielikt melnā? Ko tu nevari? Nevaru ielikt melnajā sarakstā. Kuru? Maize esi? Cilvēku? Spēlētāju? Nezinu. Viņš man visu laiku stumdīja, neļāva izšķilt. Kas tieši pilns? Viņš ir kaut kāds KR4... Maize? Nūks kaut kāds. Vienkārši neļauj spēlēt. Čeki kaut kādi. Nevaru es viņu ielikt. Melnajā sarakstā. Nahra nav. Šakam tā viņu ielikt? Vajag.
ko tas dos. Pēc tam nošaut. Tad, kad ierūk. Makes sense. Un mēs pēc tam domājam, kur rodās tie mudaki, kas pašā spēles sākumā sašauj savējos. Kur rodās, jā? Es atdomāju. Maize, tu esi atpakaļ? Yes, yes. Uzzvanis nomam, lai nāk uz CV. Uzzvanis. Ātri. Man telefons aizņemts ir. No blā. Es viņu nošau pēdējā reize, vai nebūs dusmīgs? Ātri. 2 minūtes, saki, kad ir. Mums no otras puses ir no tās pašas puses. Necējās. Paskatīju, kuras puses. Pofig, no kuras tas pats viss jādara. Otrā bāze. Nākamajā mums izliks uzreiz, kā šitā sāksies. Ko mēs ņemam, Jaša? Smagos vai vieglos? Tādu pašu sastāvu arī ņemam. Šitādu pašu, jā? Nā. Nu, dojā, visas, jā, šitie paši saliks nākamajā uzreiz, lai nav tur problēma. Ja šito zaudēsim vai ātri vinnēsim. Pārklāsies. Izklāsies. 15 minūtes ir kā vajadzētu paspēt. 15 minūtes arī šitā kauja var iet. Palaiž maizi garam. Nenobloķēt. Kaut kā pamaz? Tajā pusē. Tajā pusē tad viss ir. Nē, VZ? Jāvas nost. Raim nost, Latvijas, nost, nelaiž prom. Uzliec viņus ķēci, iespēju. Tu vairāk neko neizspīdināji, tad tikai ir VZ. Smagie pārbrauc pāri šiteni, ja nu gadījumā atklājas vēl Kino, kaut kas, ja? Kino, kreisi tak brauc, ko tu man bloķē? Es spaidīju karti. Opoj. Uzmanīgi, smagie brauc. Šitien norūdās, jā? Jā, labi sarunās. Kaut kur VZ ir?
Uzmanās, tas ir Niklis. Man ir, cik tev lodas? Norim, norim smagi. Smagi lec iekšā, smagi lec iekšā. Patnāk, atpakaļ, atpakaļ, atnāk, atpakaļ, atnāk jau. Pēdējums, pēdējums, jā. Tev ir lodas, Čino? Pura vidē nepēdē, kā es esmu mestā uz vietu. Ieņemam defu un atsnaipojam. Kalnā jāatbrauc. Es lieku pārlēt, viss ieņemam defu un atsnaipojam, defojam tagad. Mēs uzbrauksim kalnā ar amikšiem un atšausim viņus, ja? Jā. Pārējie defo. Uz kepu iet, uz kepu iet. Viens aizbrauc uz kepu jau smagais. Ja var. VZ, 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 aizskrīt. Vaidus nevar aizskrīt, riņķi pa šajien vispār. Varbūt var arī pa turieni, bet viens iet uz kepu, vai mēs redzēsim kepu, es neredzēšu. Smagie strādājat, jā, fokusējat, runājat, ja var uzspiežat. Izskatās jau, ka jāspiež virsū. KV4 var torņu dabūt visu laiku. KV4 ir... VZ, VZ, VZ. VZ. Maize uzmanīgi, tevi nav kas piesiet. Emils, Emils, pasties uz VZ. Smagie tur, jā? Mēs uziesim tu, kalnā būs ahujena. Maize nedrīkst nomirt. Būs jāatkar. Viņš trešreiz iebrauc skaitu. Jā, es viņu tu saraušu. Maize tu vienkārši snaipo, jā? Fū, spoto. Jā. Es jau rāpoju kalnā. VZ arī iebrauca. Smagie agresīvi uzspiežat šitiem diviem virsū, nu. Emīli. Emīls tuvāk jau nāk no muguras šau, ja? Davai KV4. Maize iespīdīt. Maize nešau uz potu, nelienā. Labi, redzu, velkos. Bļe, divreiz munīciju sabojāju, nu what the fuck, mate? Nu, normāli, nu, tā vajag. Iespīdīt vēlreiz. A tu izolētā munīcija neesi paņēmis? Nu, nu. Šeit, ka es dingoju, jēbel. Ļoti labi, treša. Nu, daj savāc. Oj, ziet. Ļoti labi. Zebis. Sagāja. Kamēr viņi mani šāva, jūs taču parējāt viņu. Jā, normāli, Latvijai, bet tu parādīji, ka tur ir bars un mēs viņus nonesām. Torš, ka jūs arī uzkrējāt tiem tur trījiem, kas bija tur, tipu. Pie ūdens. Lecam iekšā šitajā ātri. Lai nav nemaz tik ātri. 8 minūtes. Jā. Tā. Nu, priedīt, priedīt, priedīt. Jā. Tu par ko? Par vīzu. Tu, man liekas, nešās, es vēl kaut ko uzdarīs. Tā, sagaidīsim, vai es no mani ienāks vai nenāks. Dabai kaut kādu kompensāciju. Ja ne, puru saka, cik leks iekšā, ja? Es tev esi iešāvis. Un viņš šķiet... Varbūt uztaranēja, nezinu. Pareli. Mēs tādu paši, ja, sastāv? Jā. Un tad ņemam apakšu? Jā, to kalnu jāņem. Nav ko tur jaunu izdomāju. Kas arī Jāni ir? Es atiešu bišķi mēs 2 minūte. Čino, kas ir Jāni ir? Kādu Jāni? Šo, random dienā. Kāds Jānis? Jānis, ja? Nē, Jānis ir sastāvā. Ā, jā, toču man viņš rada. Viņš random dienā. Ko tu tur rī? Rīpas. Priedīt, gatavs. Pagaidām ielieku purvu iekšā, ja es no mani atnāktu. Paņem. Nē, man viņš rādās, ka viņš kaujā, tāpēc. Yeah.
īsti nesapratu to pretinieku domu, ko viņi ar diviem TD tajā vietā gribēja izdarīt. Ne? Tā jau nav jēga saprast. Jāvais, ka mēs vinnējam. Nē, nu ir jēga. Karēlija, pirmā bāze mums. Labi. Labi, mīļa. Kur iesim? Nu jā, bet ja viņi gribēja kalnu, kā viņi taisījās, viņi jūs piesaka. Tas jau arī ir labs jautājums. Ko tu viņi ar trim tankiem aizbrauc tur otra pusi pļavā? Pēc to brīnos. Nē, reku purs rakstīja. Paga Latvieta, kad viņi tevi savāc, viņi bija augšpusē uz tā paugurē? Lejā. Viņi tur lejā sēdē. Akurēs, bišku akurātāk, tu jau tu nesvogas viņam. Mm. Bet jau nevadēja zināt, ka viņi tur būs. Nē. Šitā ir tā Karelija? Jā. Un kā mēs spēlējam viņu? Pa leju iesim uz kalnu kaut ko domās, vai nezinu, nekas te nav izdomāts. Paņēm randomā, jo jūs gribējāt kaut ko jaunu. Pinokio lai komandē. Ies lejāt. Šaudīsies pie stūrīša. Nu ielaid tur kaut kāds cietākus tur tālāk. Pa to leju. Šitā te lejā? Nu, pie tās klīnas tur divi var stāvēt. Šitien? Jā. Ātri ielai ņem kalnu sitās. Nevienu mēs šitai pusē neņemsim, neatstāsim? Nu, tur skauti jāatstāj. Kurš tu mēs ar amikšiem telkšā brauksim domā? Jā. Citie vātrie nav? Ar amikšiem. Nu, davai, tad viens skauts atrod te vidū krūmu, ja? Maiz. Un otrs šita te kaut ko ganās. Pēc situācijas. Nav jau īsti, ko izdomāt šitajā kartā. Nu, pa augšu tur ir visādi veidi, ko tur darīt, un sastāviem var iet. Es nezinu, to augšu. Tu jau viņi no balkona visu pāredz, tu var tajā A1 un tajā B2 ielīst, bet tālāk tu jau nevar izlīst tādā. Kur krums jāatrod? Vidu. Te vidu. Kaut kur. Plašs spektrs, kas man jāredz. Šitie te. Skaidrs. Jo viņiem arī pretīm zin punktu, te kaut kur sēdīsiet iekšā. Mm. Ņem kaut kur krūmu pie akmeņiem, ja nu izspīdina, lai vari noslēpties. Nē. Šito mēs, ja jutīs, ka baigi kempo, tad mēs liesim nost, lai mēs varam uz to iet. Šitā mums nav primāri. Ja kempo, tad viss sabrauc augšā un lec lejā pa to labo pusi. Un... Nu, abrašo par viņu. Kur tu domāji? Sabrauc te augšā un? Nu, tuvāk tur, kreisajā pusē. Šeit, klikšķini. Nu, šitam, kur te var nobraukt. Jā. Viss šajien mēģina tikt un sisties. Mm. Nu, vienīgais, kur viņi var iesaisties, ir šitien un te. Nu, jātiek līdz šajienai un tad jāskatās tālāk, ko darīt. Mm. Improvis. Tas mums sanāk. Pa šajien noteikti, nē, šitam stāvēs. Pa šitam stāvēs, tad nav jēgas iet. Kas tieši? Nezinu. Galvenais, redz, ka ir
pārsvars, tad uzreiz liekt virsū un salasīt ātri, tāpat kā mēs šitās pēdējās divas kaujas to izdarījām. Jep. Nu tā, nu jā. Nestāstu muļķības, jā, tas bija vilciens, kas viņus turēja. Vai ne? Nu, tad tā arī daram. Nu jā, kaut kā tā. Kādi divi noiet te smagie? Emils, lajā. Emils arī šitam, tur viņš tornītī var paspēlēt. Viens laic vidu kaut kur iesēžas, otrs laic šito. Amikši mēs desojam iekšā. Ceru, ka paspēsim. Jā, jau ka paspēs. Skaties, ja varbūt maiz vēl vienu akmeni uz priekšu, redzi? Tur ir krūms, es nezinu. Uzmanīgi tikai. Kur man iet? Man iet? Kur ir? Jā. Slēpies, slēpies, slēpies un šauj viņu ar fugām. Es iešu Jānim līdzi. Man cieta galva. Cieta pauris? Cieta pauris. No. Emils noiet lejā, Emils noiet lejā, šaim, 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 šaim. Vai. Normāl. Šitais. Svots. Paļā, viņiem ir Arta. Viņiem ir Arta. Šiem te sēž Arta. Jā? Lēģi. Arta izšāva jau? No labās puses Čino uzmanies, viņi no balkona strādā. Šitie te nu nevar agresīvāk pastrādāt, šitie te divi. Paskauto, paskauto, mūsu skauti gandrīz tikko atpusī. Smagie, nu uzspiežat virsū, pa šito te leju norojot. Nē, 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 lai nespiež. Nē, lai pabīdās, pabīdās bišķi. Visi. Ja viņiem bars ir šiten un viņiem ir Arta, tātad viņi te ir mazāk. Fū, lādāt, te fū. Jā. Aiziet. Palaidu viņu ārā. Blē, viņš gūtrs nenāk. Labi. A kur tas 34. Palika? Sēž turēs tā akta. Davai, Laiti, jums jāpaspīdina šitā te puse, šitien te. Tur vēl kāds? Nu jā, pa manim es divi ir saku, jā, arī, man arī šāli pa šeit. Bet tā uzmanīgi. Bats, protams. Bats nofokusēt Laiti batu. 50-100. Es esmu. Tev artilērija nevar viņiem uzmēt? CV? Cik ilgi tu domāji šito jautājumu? Trīmā gribi, lai no. paņemts pa tevi? Artilēriju, bet... Bet tas ir čalis vienkārši. Krūtākais, kas ir dzirdēts. Bez tevi, arbēt. Artu, ej, krūt. Maiz uzmanīgi no tā. Man jau uzmet Artu.
Var lēnām pabīdīties, kur tas 34. palika. Nu, mums ir kaut kas jādara te lejā, tāpēc, ka viņiem ir te viens tanks, te ir viņiem divi tanki un plus artilērija. Mums ir pārsvars. Čīnojam pa labo pusi. Pa kurien? Pa labo. Kur tas ir ieklikšķini? Nu, vispār nomainam flangu pie laitiem. Varam. Es tik domāju, varbūt iepīkot šitam te, varbūt es iešaušu tam amiksam. 50-100 ar trāpīt. Vasam nost. Dodododod, ideāli, ideāli. Davai, laite, jā, bacim. Jā, jā. Es domāju, smagie, ka... Smagie, varbūt mēs savācās un pa šeien spiežu, pa otru. Mēs nepaņemsim viņus. Uzmanīgi, jā? Mēs viņus nepaņemsim. Smagie, varbūt jūs tiešām varat te pa šito pusi spiedīt. Sabraucat kalnā visi. Sabraucat visi smagie kalnā, uzspiedīsiet šitai pusē un mēs ar amikšiem ieiesim mugurā. Vo. Ātri tikai kamēr mums laika jau... Defenders paliek... Pinokio, kaut kāpēc kas, tā? Rauj, kaut kas, ko es neredzu. Artilērija, moška. Dirsa. Sēvojies, maiz, mūc. Mūc. Skatās, kāpēc kaut kā... Vai nu artilērija... Vai ātri rīkoties tagad. Vai nu artilērija, vai nu te deska. Vai smagi, ātri. Nē, tad nav jēgas vairāk spiest. Tad mums viss neredzam neko. Jā, bet mums ir kaut kas jādara paļubam. Vēl jau laiks ir. Kāpēc tu domā, ka te caur bedri viņi ieejot iekšā nevarēs sašaut? Reku batu norojt. Labi, rašojot, rašojot tēt. Braucat lejā, šeit, norojot šito jaša, mēs es domāju pa šito pusi. Galvenais tiekat pāri pie šeienas, lai nevar pa jums šautnēs vairāk. Jā. Šiten, šiten te brauc, šiten, jā? Lai šitie te jums nešauj. Amiks nebrauks. Un ziņojiet, uz kuru pusi smagie skatās. Viņi skatās uz mumsiem, vismaz divi. Labi, bīdaties uz priekšu, tikai bīdaties uz priekšu, jā? Un seivojieties, nebraucat kā... Nu, ar tas nenoseivosies, jā. Jā, nu tāpēc mums ir jādarbojas kaut kas, jāspēl. Rīdīgs nepareizi stāvi. Davai, spiežat smagie. Spiežat smagie. Spiežat virsū smagie, mēs ar amikšiem ejam mugurā, spiežat virsū. Jūs saprotat, kas ir spiest virsū? Agresīvi spiež virsū un fokusējat nos. Jā, jaši uzmanīgi. Nav laika. Spiežat, davai več. Davai. Bļēķi. Davai, pa vienu, 600. 300. Vanča tu visu. Davai, ātri. 900. 900. 12, laiti atbrauca no aizmu. 12 tonnīgais ir tukšs, pārlādējās tūlī. Čino, 12 tonnīgais ir tev aizmugurē. Es nevaru neko izdarīt. Marta, 3 čekas no... Labi. Lecam otrā, šitas bija tāpat beta versija. Nebija sliktākais. Nebija slikti, sūdīgi uzspiedi tajā mirklī, kad vajadzēja uzspiest. Davai, lecam tajā. Tas normāli nāca arī. Uzspieda katrs pa vienam, vajadzēja barās kriet, bet viņi pa vienam. Nu nē, ir jācauš šo, priedīzim 6-1. Emīlam 8-0. Nu. Kas tie par rezultātiem? Tur arī papisām. Nā, tik līdz divi tanki nolielu un tik līdz tā arī visi zaudē. Mm.
Viņš no man nāca ar Emīlu. Astoņas minūtes tevi. Reāli bija ņemama. Kas laitiem notika? Pa traku uzskrējāt? Pretī beig daudz bijām. Baskicēs 40 no laica. Laita labi atstrādāja to pusi. Man tik atšauti. Ceturtais turēja damagu, 12. Nošāvu. Rekus nama, mēs ejam visi pa šito te pusi, kas ir 7-8. Līnija. Nē, Emils vidu. Mēs amikšiem ejam pa šeit. Vai šeit. Amikši principā skrien kalnā. Pēc tam. Kreisās puses, kuras puses? Paklikšķini. Pirmā, piektā līnija. Jā, bet te jau uz huldauniem strādā. Mēs paņemam principā visu šito pusi un tad atšaujam, ko var atšaut, un tad lēnītēm bīdīsimies atkarībā, kurā pusē sēžas viens laic pāri otrs. Nu, standartiņš. Mums ir otrā bāze tā pati. Kāpēc tie nūri tālu nav skaidrs? Ā, viņiem pagājušajā nebija oponenta. Kad noveicās čigāni? Čigāni, zēni. Šito uzvar, tad nākamai zemi. Kāds, kurš nav ticis sastāv, man var atvest cīgas? Aliņu arī moš. Meitenes. Nevajadzēs. Meitenes. Aliņu nevajadzēs maizi nevajadzēs. Reāls problēmas. Tā jau starp citu maizi vakardien vēl trīs pienāca klāt. No blē. Kas tad pienāca? Rītdien spēle. Lola Halle. Rītdien, svētdien. Cikos? Sešos? Skatīšos. Ja būšu rītdien, tad aizvarākšu. Un plē nolējāmies piekdien. Visi nevaram ar R6 vairs tikt play-offos. Tā negāja ārprāts.
Ko tu tā? Nezinu, vienkārši negāja spēle. It kā, nu, pirmā maiņa mums ļoti stipra ir, mēs it kā visu laiku spiedām viņus iekšā, vienkārši nevarēja dabūt to ripu vārtos. Es zinu, risinājumu problēmai. Un viņiem divi sūdi iekrita iekšā, un spēle beidzās. Kāds risinājums? Sāku trenēties 8 stundas dienā. Nē, nu, ja maksāt, es labprāt. Tā, ka ņa ģeždas kaus būs ar 6. Tanku uzliet. Ko? Tanku uzliet. Kādu tanku? Nu, kas tev ir? Iz trešo? Es jūs uzliet. Emils. Dakters nav Discordā. Ceru, ka jautājumi nav. Palaiž maizi garā, ne? Sadalās kā viens un kā nulu. Lai var noturēt kartes stūrus. Visiem ir zelts. Protams, visam uz mani. Nav man zelts. Tikai fūkas. Jā, nu, vismaz damage 100% izdara. 50 HP. Nu jā, tad tu nokrīto viņam. Visko var.
Nav nekā latiši pabrauc vēl tālāk, pabrauc vēl. Nu, ej, Jašu. Redzu, kā tu gribi tur iet. Patīk. Braukt uz priekšu tāpat kā iepriekšējā reizē. Sadalās, nestāvot vienā pusē visi. Ok. Tā reka balda. Šito te nevar? Artilērija jā, jā, artilērija. Sēž šitam te A1 vai A2. Nu, nespīdaties. Viņš spēlēs uz artilēriju, znači. Kas notiek šitai pusē? Uz gaismā. Maizem nekas te nav? Nē, nē, bet nāc es pie. Latvičam? Divi, trīs tanki viņiem ir pirmās līnijas. Kur tas ir? Pirmā līnija ir viss šitā te garā līnija. Tā ir pirmā līnija. Viņa jau kā viens kaut kur. Palien maizu šitien. Uzmanīgi. Vispirms vienu valnīti, otru valnīti. Jā, tā lēnām, mierīgi garā. Nespiežam virsū. Nespīdamies, ja nevajag, nu nespīdamies. Ar viņu spēlē uz artilēriju. Ahu, ir rīt damage iekšā. Latiši te neko neredzējuši tevi valnītī? Jā, nē. A tu nevar ielīst tevi valnītī un atšaut šitos? Nu, man patvērts iztīst, man tas ir ļoti mērā. Maize uzmanīgi, ļoti uzmanīgi. Man nārta savāks, es tur ielīšu. Mani neredz, es neredzu. Stāvi tagad tur, ieliem krūmā un stāvi te. Es braucu pie tevis. Ātri pastīšos vai ļauvēju kaut ko var izdarīt, jo viņi spēlē brutāli uz artilērijas. Ja jūs nespīdēsit sārā, viņiem nebūs ko darīt. Jaša, tev tur ir ko darīt? Es neriskēju pagaidām. Tā, blēt, viņiem te deska ir. Blē, nu ko tad tu lien uz viņiem? Tu stāvi vančats un kaut ko čīksti visu laiku. Nu nelien virsū uz viņiem, ja viņiem ir tanki. Viss. Kā var atrauties, nesaprot. Šādi nesaprot. Kā var nomirt vienkārši? Latiši atnāca pie manis vēl. Ātri tikai. Nā. Snowman, man liekas, ka tu varētu atnāc. Viņiem nav tur, kas uzspiež. Tas bija klausīgi. Vēc, vēc, vēc. Redzu? Tikai nešai viņam neizspīdies, ja? Jā. Ko tu bija no mani? Mēs mēģināsim paspiest bišķītņu šito te pusīti. Sagaidīsim vēl snovu. Jo viņi man liekas, ka ir paņēmis visu šito te kvadrātu. Fenders? Vezē, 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 vezē. Maizi skaties, varbūt leca cīņā, maizi leca cīņā. Nelaišu prom, nelaišu prom! Arī zinu, nenomirsti. Kaut kas tu taisni sēž, neredzam tāds man... Ūdes noteikti! Varētu būt, jā. Latiši, iesēdies krūmā, iesēdies krūmā.
To vončetu ļauj nevar savākt? Udes tur nevarētu būt, tur diezgan 430. Tur izlienot uzreiz atrausies. Iznāk! Snomē, ja? Mums viņš jāsavāc. Maizes skat... Fū, tas latvietis skaties, kad muka prom, ja? Viņš man neredz. 9 sekundes vēl pārlādi, es nevaru vēl uzšaut neko. Davai, es lec iekšā viņu šaut, ja? VZ! Norojt VZ kāds! Norojt VZ lūdzu! VZ! Ļā, es dingoju, man vajadzēs visu noraut kā. Vajag nodingoju divas. Neaizlīdžu, prom to visu ievar. Latiš nevar savākt visu? Viņš nevar aizmukt turiens. Nevar, viņu tūlīt defenders. Netiec prom no tās bedres. Tikai tur sēž ūdes vai kas viņš snaipo. VZ! Šitien kāds var atnākt? Vienu šeit vajag tuvāk nolikt. A, visiem domā? Jā. Reka jau viena ārā, kā es teicu. Nahu, Janis, tu fulgu šo. Braukt turien, ja? Nu, piesakt, jā, lai var redzēt, es maziņu lienu. Jā, viens jau aiz... Bet viens. Uzmanīgi. Viens aizbrauc jau. Jā, tu varēji vispār kaut kur tīties prom. Jums ir jāspiež pretī meči, tāpēc, kad viņi ir šitie te, cik tur ir, ne, visi tādi būs pušauri. Jūs nevarat pārlikt šitie te pāri un noraut šito. Lauris, Priedīts un Ernis kopā. Tur patriots nesēž gadījumā. Sēž. Teji patriot. Jā, bet jums jāpār, nu nav variantu jums. Davai, ejam! Un kur defenders atskatās? Tikai neapstājies, neapstājies, nebrauc apakaļ, Ernis! Noroju patriotu, ļovi nākamo, visi trīs. Fokusēju. Dai, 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 dai! Vo, brauc lejā, lai nevar iešaut tev. Brauc lejā! Šitien te vairāk spiežaties, šitai pusē klāt spiežaties. Kā es viņu neredzu, ka viņš tur, bļet, stūri ielīdzi, bļet, rāņi? Priedīt, lūdzu, nobrauc ar šitien te, lai jums nevar šaut šitie. Čau, Matrix. Pats tu nūģis esi. Nu labi, mēs nolējām pirmo līniju un tas arī viss. Tur pa vienam nāca, mēs nevarējām noraut. Nē, mēs notupījām, viss sāpe bija tā, ka mēs notupījām pirmajā un otrajā līnijā četriem tankiem, divi laiti un es un Emils.
Izbrauc viens, is nenosprakst. Izbrauc VZ, nenosprakst. Mēs uzrašojam kaut kur virsū, mēs nosprakst. Tas arī viss bija. Sēdēt, mēs nevarējam viņu vienkārši mētāt ar artilēriju visu laiku. Viņu tik spīdina mētā. Vēl būs? Jā. Kastis. Ha. Pamēģinās novākt cenāk sarakstīties. Kas tur Pinokio bija, es tā arī nesaprotu. Nepaspēja atkāpties, lovu paņēma. No, atkal 10 tikai vajag 10. Nice! Kas, tā jau būs. Kas prikol? Samainījuši apakaļ. Davai nākam 10 cilvēku tikai vajag. Mudīgi! 10. Jā. Nice. Jā. Nu, Jaša Jānis visas zvaigznes apakaļ nāk. Mēs pagaidu skolējās. Nē. Jā, apiņā vienu vietu latvietim atstāsim. Matrix saka, ka Lockers saka, ka jūs nolējāties. Jep. Tā arī bija. Jā. Nav pat melots. Tad tas beigu raši bija laba doma, domāčīnā? Nebija laikam. Sanervuzējos. Nu nebija, jā, vai. Bet nu, viņiem ir artilērija, jebkurā gadījumā, ja mēs sēdēsim, mēs mirsim. Nu, jebkurā gadījumā. Ceļš viņi vēl paņēma to otru pusi, un tam mums būtu jāsāk braukāt, un tad artilērija vēl vairāk sāk. Izrādās spoters, tai kaujā esmu bijis es. Nu, valā. Nu, dvēj, nāk uz kastē, arī destējā. Visas zvaigznes. Cik viņi tur pie sliedēm stāvēja? Divi vai trīs. Vajadzēja lekt iekšā uzreiz pašā sākumā. Tajā bedrē visiem pār sliedēm. Nu, varbūt, jā. Nu, 20 cilvēku online, nevar 10 dabūt. Kāds varbūt... Zomis huika, ir? Viņam nav 10. Kas tur vēl ir? Purva brīdējiem ir 10. Zina. Ir viņš atnācis? Nav. Kam vēl ir 10? Sūdulācim ir. Jāņem objektu labāk. Esi cilvēks. Paskraidīsim pa karti vismaz kā. Nu vēl divus cilvēkus, nu saņem. Kur brīdējs nenāks? Gribas ņemt no malas. Nevajag no malas.
kopš kura laika atkal 10 cilvēks tikai vai? Tas tagad būs tā mūžīgi? Nezinu. Iepriekš bija tā kā testa versija. Protams, ka labāk naudu var pelnīt. Kādā ziņā, ķipa vairāk spēlē? Protams. Visiem jāpēr, bet pa īsto naudu munīci. Lacē, cik negrib kaut ko ātri paņem? Divas magēri pa mazu. Tak cibiņam tur ir monsters kaut kāds, man liekas, ka bija. Furus neņem artilēriju, pa maz tanku priekš artilērijas. Ņem sotaku, pohi. Nice. Jā. Labi, nu, bet pēc tam sota. Pēc pa maz tanku priekš. Priekš artilērijas. Divas divi cilvēki online. Jebaiķ. Monster. Un mums ir Jaga. Garšīgi. Jāk. Labs mums sastāvs. Jāk, panzer. Es pat nezinu. Magijā šitam vecs itās. Jā. Bet Arta mums ir, viņi tak nenonesīs, nu labi. Davai smagie šitam, Jāks arī iet tepat, jā? Nesēž nekādu balkonu. Mīdīju balkonu. Tur te viņš ieš nafīgi norals. Nu Jāks būs vēl, un Arta. Šī nav, kur tu aizbrauc. Nebrauks augšā? Bet kāds kalns, šī neviens kalnā nebrauc nekad dzīvē. Nu mēs uzbrauksim, tie izskrīt. Braucam pa labi, sitamies, smagie pa kreisi vairāk braucam, sitās un viss. Čia tā kā sestajās? Protams. Nu skaidrs. Arta tur daudz nebraukā, jau sāc vilkt. Satēmējies, ja. Es nav man paskaut to agresīvi. No fix, nē, prom. Opa. Bēž nost, nu viss, bet viss tas kārts. Priekš. Ho. Smagē, kāpēc jūs uz atpakaļ brauc? Artu uzmetam. Tāpēc jau nav uz atpakaļ jāapdraudz. Vajadzēja vecīt braukt augšā. Mēs būtu smaz ieflankoši, nu labi, viņi te nestos te pāri. Tad mēs varētu ātri iebraukt šiteni. Šaut mugurā, kamēr šitie trīs te kaut ko mēģina tur. Es magie nevis braukt uz atpakaļ šitien te, bet vienkārši uzspiest pretī un laiti uzspiest pa šeien, tad viss būtu kārtībā.
Jāks izrubīja viņu. Tad, ja kalnā brauc, tad jau visiem čīno jābrauc. Domā, mēs nepaspētu uzbraukt, apbraukt apkārt? Paga, tu domāji visiem pilnīgi kalnā braukt? Mīdījumiem tikai. Bet padomā loģiski, kā viņi saprot, ka mēs esam sadalījušies, viņi vienkārši visi paņem un uzliks virsū un salas. Tas šis elementāri taktis. Jā, bet kamēr viņi smagie, viņi aizvilksies, tu domā, piebraukuši mugurā? Tu zini, cik viegli šitien pārlikt uzreiz taisno un savākt visu? Jau davai čīno bez kaut kādiem jagiem un bez artuliem. Jā, protams. Tu jau mēs redzam pretinieku sastāvā. Būs ko nomainīt, nomainīšu. Nebūs sejas slīcināties purvs. Nebūs, jā. No šitās puses ir grūtāk, protams. Parasti tev viss centrā sitās. Tā, Jāgu, es pirmo mainīšu. Ejiet iekšā. Sorry, Cibiņ. Latišu gatavs. Ja vaipers atnāk spuru, var arī nomēģināt. O jā. Top klans. Nu, kaut kur jāpēc virsa. Nu, ņemam otro pešu. Okay. Nekas šitien. Kalnā doma. Nu, visi kalnā un tad lejā no kalna rašā, vienkārši kaut ko apēdīsim, tad mums atnesīs. Labējais kalnā. Visi salien, šitie te var salīst 10 tanki. Jā. Vai ir ko? Neko. 1, 2, 3, 4, 5, 6 viņiem, 1, 2, 3, 7 mums. Teorētiski mēs varam nospiest. Sataks paliec pie stūra, tu tāpat neuzrāpos augšā. Augšā te pie stūra, augšā pie stūra. Jā, nu uzmanīgi, jā. Domāju, ka viņi ņems pirmo otro. Ūnē! Ūlelā! Es domāju, te būs tikai... Davai septītie, davai septītie rāpojam. Kad septītie uzrāpos, ja mēs visi vienkārši... ...virsu. Jā, mūc. Pa šito te pusi mēs vienkārši rasosim iekšā.
viss ir apmaināts. Ja viņi sāk atkāpties, tad jāsāk sekot. O, jā, bās. Septītie braucat lejā. Da, ir mācīgi. Da, ļē, nevar arī, ļē. Nē, mēs nevaram nospiest neko. Nu, ko darīt, braukt lejā? Nebrauc. Septītie braucat atkap. Paļabam, jā. Mēs nevaram šitos augšējos nokšu. Mēs netiksim apkapot. Šito te. Lopiet. Savaks, jā. Augša paspiež, augša paspiež. Augša paspiež. Spiež, spiež, spiež augša. Jā, spiež. Man viss. Nauda beidzās? Jep. Nopiet? Mhm. Nav kas spēlējuši. Es negribu maksāt īstā naudu par to, lai... Es vēl aizgāju. Kur tu aizgāji, Latvijā? Ko mēs metam mieru vai kas notiek? Nezinu, tā izskatā, no randāma visi. Labi, paldies visu, kas skatījās man, beigsim šodien. Jā. Atmēr redzēt, gan jau būs vēl. Nošku.